valstībā, lai cilvēks tas, kas neredz to, kas savā lielā ciet sirdībā, vairs Dievu slavēt netiko. Es viņā lielo mīlestību ar prieku prātā turēšu, un vienmēr pieminēt to gribu, cik daudz no viņa saņemu. Viņš brīnišķīgi visu radā, lai viņa mani spajagā. Mīlestību vada, kaut sirds to daudz reiz aizmirsā. No kā sirds sēto mieru smējās, kur gars man jaunu spēku rod. No kā man tik daudz labā ceļās, to Dieva mīlestībā dod. Ak, vēsli uzskatīs šo laimī, kas attaisītā debesīs, kur tu ar visu Dieva saimī, it skaidri Dievu redzēsī. Ja debes laimēs tev ir tiesā, caur tavā Dieva mīlību. Tāpēc Kristus cietā miesā, lai mūžam tevi svētītu. Ak, vaļā Dievu necienītu, kad mīlēt to es atteiktos, kad viņa balsi neklausītu, un sirds no viņa novērstos. Šī valsts man skan no visām vietām, kas līdz ar rakstiem sakatā. Tev mīlēt būs par visām vietām, kas tevi pirmais mīlējā. Cības tiesā, ko priecīgs viņam atdošu, tam klausīs pēcēlē un miesā, kamēr vēl šitā dzīvošu. Ja Dieva mīlestībā mītu, tad spēšu viņam paklausīt. Es mani pārvaldīt. Ak, kungs, lai tavā mīlestībā man allaž paliek piemiņā, lai stiprinā mūs uzticībā un uztur tavā tuvumā, lai mani priecīnā kad savādā. Un kad ar bailēm navi gaidu, tad lai tā mani drošinā. Es dziedāšu par tavu stiprumu, un gavilējot ik rītu sludināšu tavu žēlastību. Jo tu, Dievs, esi mans patvērums, mans žēlīgais Dievs. Dziediet tam kungam jaunu dziesmu, jo viņš darīs brīnumus. Gavilējiet kungam visa pasaule, līksmojiet, gavilējiet un spēlējiet. Gods lai ir tēvam, dēlam un svētajam garam. Āmen.
Dažreiz mēs ātri aizmirstam Jēzus vārdus, kas saka, redzi, es esmu pie jums ikdienas līdz pasaules galam. Tādās reizēs arī šaubas ir klāt un ved mūsu sirdis prom no Dieva. Tur lūk visi sirdsēsti, pārestības un grēks. Tāpēc aicinu šorīt nāciet, kritīsim sirds ceļos, noliksim to visu, kas sāp, kas traucē, kas spiež Dieva priekšā. Izsūdzēsim un atraisīsimies no dvēseles nastām personīgā klusā lūkšanā. Visu uzticot Dievam. Dievam, kurš piedod, atlaiž un aizmirst. Lūksim. Dievs taču vēlas, lai mēs būtu uzticīgi un uzticami darbbiedri viņa vārdam šajā pasaulē. Kad atgriežamies no pāri darīšanas viens otram un paši sev, Dievs jau stāv uz mūsu sirds sliekšņa, piedošanā pacēlis savas svētījošās rokas un devis mums atkal baltu, tīru un vieglu sirdi, sakot, tavi grēki tev ir piedoti, Dieva Tēva, Dēla un Svētā Gara vārdā. Āmen. Klausīsimies Dieva vārdu. Pirmais lasījums no otrās Mozus grāmatas 32. Nodaļas, sākot ar 7. Pantu. Un kungs runāja ar Mozu. Kāp lejā! Jo tava tauta, ko tu izvedi no Ēģiptes zemes, ir sagandējusies. Ātri viņi novērsušies no tā ceļa, ko es tiem pavēlēju, uztaisījuši sev izlietu teļu, upurējuši tam un sacījuši, Izrēl, šis ir tavs dievs, kas tevi izveda no Ēģiptes zemes. Un kungs teica Mozum, es pazīstu šo tautu. Redzi, tā ir stūrgalvīga tauta, un tagad atstāj mani, un manas dusmas iedegsies pret viņiem, un es aprīšu viņus, bet tevi es darīšu par lielu tautu. Taču Mozus mēģināja pielabināt kungu savu dievu un teica, kāpēc kungs tavām dusmām iedegties pret savu tautu, ko tu esi izvedis no Ēģiptes zemes ar lielu spēku un stipru roku? Kāpēc, lai eģiptieši saka, ar ļaunu viņš tos aizveda, lai nokautu kalnos un izdeldētu no zemes virsas? Novērs savu dusmu kvēli, mitējies no ļauna pret savu tautu. Atceries savus kalpus, Abrahāmu, Izāku un Izrēlu, kuriem tu zvērēji pie sevis un sacīji, es vairošu jūsu pēcnācējus kā debesu zvaigznes. Un visu šo zemi, par ko es teicu, es došu jūsu pēcnācējiem, un viņi to iemantos uz mūžiem. Tad kungs rimās no ļauna, ko bija teicies darīt savai tautai. Āmen. Otrais lasījums no pirmās vēstules Timotejam, otrās nodaļas no pirmā panta. Visu pirms es mudinu tevi izteikt lūgumus Dievam. Pielūgt, aizlūgt un pateikties Dievam un to darīt par visiem cilvēkiem, par visiem ķēniņiem un visiem, kas augstos amatos, lai mēs mierīgi un klusi dzīvotu, dievbīgi un krietni. Tas ir labi. Un atzīstami mūsu glābēja Dieva priekšā, kas grib, lai visi cilvēki tiktu glābti un nāktu pie patiesības atzīšanas. Jo ir viens vienīgs Dievs un viens vidutājs starp Dievu un cilvēkiem, cilvēks Kristus Jēzus, kas sevi ir nodevis par izpirkumu visu labā.
Āmen. Alleluja. Sveicināti, tas esmu atkal es, Linards Rozentāls, Rīgas Lutera draudzes mācītājs no Tonikauna, no Latvijas. Esmu joprojām Amerikā, joprojām Čikāgā, Čikāgas Cijāns draudzē. Pavisam drīz dodos mājās, bet mēs esam kopā. Dievkalpojumā, lai cik jums būtu pulkstens, lai kāda jums būtu diena, mēs esam kādā kopībā, kas pārsniedz visus laikus un visus attāvumus. Gara kopībā, mīlestības kopībā, ieklausīšanās, saprašanas, sirds kopībā. Šodien evaņģēlija lasījums šai svētdienai ir no Lūkas evaņģēlija 11. Nodaļas. To tūlīt nolasīšu, ieklausīsimies šajos vārdos. Un notika, ka Jēzus kādā vietā lūdz Dievu. Kad viņš bija beidzis lūgt, tad kāds no viņa mācekļiem sacīja viņam, kungs māci mums Dievu lūgt, itin kā arī Jānis ir mācījis savus mācekļus. Tad viņš tiem sacīja, kad lūdzat Dievu, tad sakiet tēvs, svētīts vai top tavs vārds, lai nāk tava valstība. Mūsu dienišķo maizi dod mums katru dienu un piedodi mums mūsu grēkus, jo arī mēs piedodam katram, kas mums ir parādā, un neieved mūsu kārdināšanā. Āmen. Bez Tevs mēs Tev lūdzam, svētī mūsu Tavu vārdu patiesībā un dzīvībā, jo Tavs vārds bija ir un notiek kā mūžīga patiesība un dzīvība katrā no mums un ap mums. Āmen. Tāds nu ir šīs svētdienas evaņģēlija teksts, par kuru jāsaka sprediķis, bet vai tas maz ir iespējams? Sacīt sprediķi par tēvreiz lūkšanu, runāt par to, par ko ir nevis jārunā, bet kas ir vienkārši jādara. Bet arī tad, kad svētdienē tāds nosaukums kā šai lūdziet, ragāte, tas izklausās visai mūsinoši. Vieglāk ir par Dievu uzrakstīt sprediķi, nekā par viņu klusēt. Reiz rakstīja Māris Subačs kādā savā bildē, kur stāv Tonikauna baznīcas mācītā istabā. Teologs Valters Vinks, viens no man ļoti tuviem teologiem, kādā savā grāmatā raksta, ka viens no veidiem, kā bieži modernais, bet ticīgais cilvēks redz realitāti, ir tā, kā tā būtu sadalīta divos stāvos. Augšā debesīs Dievs, bet Tev zemes mēs, tā mēs bieži iedomājamies. Un tad mēģinām kaut kā Dievam, kas tur augšā tikt klāt. Ar dažādiem palīgu līdzekļiem, dievkalpojumiem, ceremonijām, lūkšanām, kaut kā viņu aizsniegt, kaut ko izdarīt, lai viņš mūs sadzird, lai viņš mums pievērstos. Taču šāds skatījums uz realitāti patiesībā ir ļoti dīvains. Tas pārvērš ticību par kaut kādu mūsu domu veidotu būvi, jo kāpēc mēs iedomājamies, ka Dievs atrodas otrajā stāvā, ja jau viņš ir piedzimis, dzīvojis, miris cilvēkā Jēzū Kristu,
Vai arī mēs tāpat kā Jēzus mācekļi aizgrābt skats, skatāmies, kā Jēzus pazūd debesīs, kaut gan debes braukšana ir nevis aiziešana projām, bet lielāk nekā varam iedomāties palikšana tepat. Es domāju, ka realitāte ir viena, nevis divstāvīga. Debesis un zeme nesadalās, tās ir sastarpēji saistītas, kā ir saistīta iekšpuse un ārpuse. Debesis ir mūsu pasaules iekšpuse. Debesis un zeme ir vienas un tās pašas vienas realitātes, ārējais un iekšējais aspekts. Tāpēc tās nav tik daudz augšā kā iekšpusē. Viss ir Dievā. Dievs ir visās lietās, taču Dievs ir lielāks nekā viss. Un vispirms tas nozīmē, ka Dievs nav mums pieejams tā vienkārši. Dievs ir vairāk nekā viss, ko mēs varam par Dievu iedomāties. Katram cilvēkam ir sava bilde par Dievu, taču tā ir tikai bilde. Bieži cilvēki Dievu monopolizē sev, izveido tādu Dievu, kas atbilst viņu uzskatiem. Cilvēkiem bieži vismīļākais ir tāds Dievs, kuram cilvēks pats ir uzmeties par Dievu. Tāpēc mums visiem ir ļoti jāuzmanās, jo mēs bieži pilnīgi neapzinoties Dievu, monopolizējam sev. Bet par viņu ir iespējams runāt tikai, ja saprotam, ka runājam tikai par mazu daļiņu no tā, kas patiesībā Dievs ir. Dievs ir vairāk nekā viss. Vairāk nekā viss, tas ir viss, kas nav, bet kas varētu būt. Viss, kas vēl nav, bet varbūt būs. Dievs mums satiek tajā, kas ir, taču viņā ir viss, kam vien ir iespējams būt. Viņā ir viss iespējas, viss iespēja pilnība, tīra potencialitāte. Taču tas, ko mēs iedomājamies un par ko runājam, nekad jau nav Dievs pats. Jo Dievs mīt nesasniedzamā gaismā, kā teikts pirmajā vēstulē Timotejā. Un ko tad nozīmē lūgt Dievu? Varbūt lūgšana nav tikai cerība, ka kāds viss spēcīgs un varants spēks iejauksies un lietas nokārtos, kā mēs gribam, bet gan tā apzināšanās, ka mēs esam kopā ar tiem, par kuriem lūdzam, kuru likteņi mūs satrauc. Jo lūgt par kaut ko nozīmē domāt par, gribēt priekš tā, rīkoties, lai tas notikt. Lūgšanā mēs ne tikai paši paceļam balsi iekšā vai dzirdami, bet mēs dodam balsi cietēju sāpēm un ciešanām. Un kopīgi ar viņiem iedvesmot no viņiem sākam darīt kaut ko, lai šīs sāpes mitētos un netaisnība iet mazumā. Varbūt lūkšanā netik daudz Dievs mūsos klausās, lai mēs kaut ko pateiktu tādu, ko viņš vēl nezin, bet ka mēs beidzot sākam sadzirdēt, ko Dievs lūdz mums. Sadzirdēt, ko viņš domā, ko viņš grib, ko viņš mūs aicina beidzot darīt. Jo viņam jau nav citu zāru pie sava vīna koka, kā tikai mēs. Lūkšanā mēs no sirds saklausam, ko Dievs no visas sirds lūdz mums. Un kad tajā klausāmies, tad nonākam ar viņu vienā sarunā, vienā telpā, vienā plūsmā, varbūt vienā sapnī. Tad piepeši apjaušam, kas ir viņa griba, nodoms un sapnis. Mūsu Tēvs debesīs. Taču Jēzus neteica bieži Tēvs, viņš teica Abba. Tā kā bērni saka par saviem vecākiem, tēti, mammu. Neviens nekur tā vēl nebija Jēzus vai kā teicis par Dievu. Tā teikt bija skandāls, nepieklājība. Un maz ir vēl tādu lūkšanu, kurās mēs tā saucam debesu lielo kungu. Tas ir vēl trakāk nekā sākt saukt savu mācītāju vārdā un uzrunāt ar tu. Daudziem cilvēkiem pirms pārdesmit gadiem tas vikās neiespējami, ka tā var. Bet Jēzus tieši tā māc lūgt, tieši tā māc runāt. Starp mums un Dievu nestāv kāds jūs, bet tikai un vienīgi tu. Mēs Dievu uzrunājam vārdā. Un lūdzam viņu tā, kā nekad nelūdz viens niecīgs kalps, nožēlojams grēcinieks, atstumjams pakvīdens. Mēs tā lūdzam, kā nelūdz no apakšas uz vaiga kritušais. Mēs lūdzam, kā lūdz viens bērns. Un pat nelūdz, vienkārši runā. Tad es varu sev pajautāt, kur manā dzīvē ir tāda saruna bijusi, bet varbūt ir. Tāds draudzīgums, tāda labvēlība, tāds sirsnīgums.
Kur un kad Dievs man ir kā vislabākais draugs vai vislabākā draudzene? Nevis kāds ietekmīgs kungs, nec kāds policists vai eksaminētājs vai kāda datorsistēma, kurā vairs neko nevar iesniegt, tāpēc, ka beidzies laiks. Kur Dievs ir manā dzīvē bijis kā žēlstība. Bet žēlstība Bībelē gan ebreju, gan grieķu tekstos, tas nozīmē mīlīgumu, piemīlību, draudzīgumu, labvēlību, pievilcību. Un tie ir tie apzīmējumi, kas noceļ Dievu no debes troņa un nones viņu vienā ar mums līmenī. Dievs kā mūsu vislabākais draugs, vislabākā draudzene. Tikai mums pašu labāko vēlošu. Tāda ir Dieva bilde Bībelē. Un mums šī bilde vienmēr jāpatur prātā, kad lūdzam. Un kādreiz arī jātiek vajā no klišajām, kurās dzīvojam un kurām ticam. Dievs izstaro šo labvēlību, draudzīgu, piemīlīgu. Tāds ir tas abba, ko lūdzam. Tāds ir viņa vārds. Un mēs arī sakam, svētīts vai top tavs vārds. Jo lūgt jau var tikai to, kam mēs zinām vārdu. Ar ko esam iepazinušies, kam mēs neesam statistika, vieta, objekts vai gadījums. Kad uzinām viens otru vārdu, mēs esam spēruši milzīgu soli viens otram pretī, bet arī ieguvuši zināmu varu. Ja es zinu otru vārdu, tad to skaļ nosaucot, otrs atsauksies, apstāsies, pagriezīsies, pievērsīsies. Nevienam nevar neko dot bez vārda Dievs. Tikai Dievs, kuram ir vārds, ir Dievs. Kāds tad ir mans Dieva vārds? Kāds ir mana Dieva vārds? Tas ir ļoti svarīgs jautājums, ko nevar atbildēt nekad par visām reizēm. Varbūt visu mūžu šis jautājums ir jājautā, jāklausās atbildē. Jo Dieva vārds man augot un man mainoties, mainās līdz. Taču ar noskaidrošanu vien ir par maz. Ne tikai noskaidrots, bet svētīts vai top tavs vārds. Ko tad tas nozīmē? Svētīt ir vēlēt labu, apķert, no sirds apkamt. Tā nav tikai kāda reliģiska pareiza frāze no altāra. Svētīt senajā pasaulē nozīmēja zināt otru vārdu, pietuvoties otru būtībai. Svētīt abas vārdu, nozīmē apkamt, apķert, pieglausties, noskūpstīt Dieva būtību. Viņu sirdi, iekštelpu un ārpus, iekšpus, centru, dvēseli. Kad mēs tā svētam, tad sāks mīlestība. Un tikai tad var nākt tava valstība. Tikai tad var tavs prāts notikt. Cilvēks un Dievs, tad vairs nav katrs viens, bet divi kļūst par kaut ko vienu. Jo Dieva valstība nav tikai Dieva vieta vai debesu vieta, tā ir mūsu kopīgā. Jēzum Dieva valstība nekad nebija tur vai šeit. Debes un zeme, Dieva valstība un mūsējā, tas viss atrodās vienu vietu. Nekādi divi stāvi, nekādas nošķirtības, nekādi žogi. Nekādas iedomas, ka viena ir garīga, cita vaicīga, viena sekulāra, cita klerikāla, viena vaļa, cita garīdznieka. Nē. Dieva valstība tā ir mūsu dzīve, kāda tā varētu būt, ja tajā valdītu Dievs. Varbūt valdīt pat nav īstais vārds. Nē. Dzīve, kurā mēs ļautu visu mīlēt Dievam, un ja mēs arī tajā visu mīlētu kā Dievs, kā aba, tad Dieva valstība. Būt klāt. Tāpēc, vai nāk tavu valstību nozīmē, vai nāk mīlestība. Tajā, kas jau ir gaišs, un tajā, kas vēl ir tumšs, manī un ap mums. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien. Tad es piepeši apjūku, vai tas ir kaut kas, ko prasām mēs, vai arī tas tiek prasīts no mums, kurš te ir tas, kas lūdz. Atceramies, ka lūkšanā mēs ne tik daudz lūdzam Dievu, kā arī sadzirdam, ko Dievs lūdz mums. Un viņa lūgumi ir daudz, daudz lielāki nekā mūsēji. Kāds teologs domā, ka tēvreiz lūkšana dzim pie galda. Bet pie galda šādu lūkšanu īsti nedara, jo tur jau galds ir klāts, jau pilns, uz tā viss ir. Ko tad vēl palūgt? Nevar būt šī lūkšana ir aicinājums paskatīties apkārt uz tiem, kuri pie šī galda nav. Viņiem ir jākļūst par mums. Kas ir tie mēs, ko
kuriem trūks dienišķā spēka, cerības, prieka, novērtējuma, šī maize, bez kuras mēs nejūtamies kā cilvēki. Kas ir tie, kuriem tādi kā mēs paejam garām, atstājam bez ievērības? Kas ir tie, kuriem mēs paliekam mīlestību parādā? Un tie arī ir tie lielākie mūsu parādi. Un tieši tie mūs padara par cilvēkiem. Tie ir parādi, kurus nevar nomaksāt, bet kurus var tikai piedod. Piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Būt cilvēkam nozīmē palikt otram parādā mīlestību. Tas ir galvenais un lielākais, ko mēs nespējam viens otram pietiekami dot. Jo es esmu kādiem parādā, kāda ir parādā man, par to nevar sodīt. To var tikai piedot sev un viens otram. Jā, tāda mēs esam, kas mīlestību viens otram vienmēr esam palikuši parādā. Un es varu sev jautāt, kam tieši? Vai var atcerēties? Vai var apzināties? Varbūt varu kaut kā to izlīdzināt. Dažkārt neviespējams ne ar ko to vairs izlīdzināt. Dažkārt ir tikai jāpiedod un jāapzinās, ka piedod mums. Jo mīlestība ir kaut kas tik liels, ka mēs nekad nespējam, bet varbūt arī nedrīkstam nonākt pie tā, ka mīlam pietiekam, ka neesam vairs parādā. Ka nu ir gana, ka vairāk nevajag, ka vairāk tas jau būs pārspīlēti. Mīlestība ir kaut kas tik liels, ka mēs nespējam to izsmelt, aptvērt, izvietot. Jo mīlestība beidzās tad, kad vairs to neviens nevienam nav parādā. Tad mīlestībai gals, tad mums visiem gals, tad cilvēcei gals. Kamēr esam parādā, kamēr kāds cits mums parādā, mums ir iespējams mīlestību saņemt un mīlestību dot. Tad ir vēl ko dot, tad ir vēl ko saņemt. Kad piedodam viens otram šos parādus. Jo tos piedot nozīmē turpināt, mīlēt. Kamēr turpinam mīlēt, cilvēce dzīvo. Un visbeidzot, neieved mūsu kārdināšanā. Neieved mūs tur, kur sev nemanot ērtāk iekārtojamies, citiem pielāgojamies, visiem izpatīkam, varenajiem neiebilstam, neredzam savēnu, bet baļķa situācijas gan. Neieved mūs tur, kur cenšamies izdzīvot, bet nespējam savu dzīvi izdzīvot. Rakstot šos vārdus, es sēdēju arhīvā. Tas nav tālu, te pat otrā mājā. Esmu bieži sēdējis dažādos arhīvos, šo to meklējot, šo to pētot. Man ļoti patīk arhīvi. Tur viss ir tik nosvēpumaini kluss un mapējas kastējas plaukto savaktie papīru un fotografijas rada sajūta, kādu bieži esmu sajūtas baznīcā, kurā nu pat ir beidzējis dievkalpojums. Cilvēki aizgājuši. Vēl nu pat ir viss bijis dzīvības un dzīves pilns, bet nu kluss. Arī arhīvā viss ir dzīves un kluss. Tajā visvēstīja par dzīvi, emocijām, notikumiem, priekiem, sāpēm un bēdām, un viss gaida uz atrašanu, pieskaršanos, atvēršanu, ielūkošanos. Viss gaida. Nevis lai atdzīvotos, jo laiks ir pagājis un beidzies, bet gaida uz kaut ko jaunu, kas nevienam no tiem, par kuriem arhīvu papīros teikts, nebija neprātā. Ilgāk arhīvā pasēžot, ieklausoties papīra klusumā, rod sajūta, ka kaut kas būs. Vēl kaut kas būs, kaut kam vēl jābūt. Tas vēl nav viss, kas ir bijis. Un tas ir tāds klusums kā pirms ceļa, pirms iziešanas. Klusums no kapa novelt akmeņu priekšā. Un varbūt tieši šī sajūta arī raksturo laiku starp lieldienām un vasaras svētkiem Jēzus mācekļiem. It kā viss jau ir bijis un pagājis. It kā vēl kaut kas būs. It kā varētu tikai grimt vecajās atmiņās atcerēties, pārvasīt, dzīvot pagātnē, bet it kā kaut kam vēl jābūt. Jo Jēzus teica, ka kaut kas vēl būs, bet kas un kā nav zināms, nav saprotams, nav nekad vēl tā bijis. Daudzs mūsu draudzes un baznīcas ir līdzīgas arhīvam. To sienas un logi, cilvēki un soļi nesevī dzīvi, kas pamazām aiziet. It kā visko zinām un pazīstam aiziet, bet vienlaikus ir tā, it kā kaut kam vēl jābūt, bet nav saprotams kam. Vai nevarētu tā būt, ka ik pēc laika, ik pēc daudziem simtiem gadu atkal pienāk tāds laiks, it kā priekšā būtu vasaras svētki.
Mēs esam neziņā un bezpalīdzīgi, jo tā, kā darījām līdz šim, tas vairs nenes augus. Tur, kur metām tīkus līdz šim, tur vairs zīves neķeras. Kad kristietība un vaznīca, kad draudz un mēs sajūtam sevi un ap sevi pārāk daudz ko no arhīva, tad varbūt tieši tā ir drošākā zīme, ka tuvojas vasarsvētki. Nāks jauns gars. Tam mēs mācīsimies ļaut sevi vadīt un mācīt. Jauns gars, kas atnāks un parādīs mums ceļu. Un tad tikai mūsu lūkšana, kaut mēs katrs un visi kopā spētu viņu sastapt un sadzirdēt. Šo it kā stipro vēju sajūs savās burās, šīs it kā uguns mēles ielvais savās izkautušajās sirdīs, iededzinot tās no jauna. Bet tam nevar sagatavoties. Vasaras svētkus nevar sagatavot, tie pienāk, jo vai uz kādiem vasaras svētkiem, ja es mācekļi būtu gatavojušies, tie vasaras svētki, kas atnāca, pārsteidz viņus pilnīgi nesagatavotas. Tie bija tik citādi, ka pat pēc daudziem gadu desmitiem par tiem varēja tikai stostīties un nespēt īstos vārdus sameklēt vai to saprakstīt. Apustuļu darbu grāmatas autors Lūka, kas jau bija pirms tam ticis galā ar veselu šedevru uzrakstot savu evaņģēliju, te nu varēja tikai stostīties un rakstīt, nu, tur bija it kā stipras vējš pūstu, un tā kā uguns mēlus, un it kā tas un šis, un arī mācekļi sāk runāt tā kā paši savā valodā, bet viņus atkal citi dzirdēja kaut kā pavisam savādāk, savējā dzimtajā valodā, viss ir tāds it kā. Jā, varbūt vasaras svētku vēsts ir tā, ka katram ir jādzird, ka gars, viņam viņa paša valodās runā, ka visiem ir vieta, ka neviens nedrīkst palikt ārpusē, ka kāzu namam ir jāpildās viesiem aicināt visi bez izņēmuma. Un nevienam nav citu drēbi, kā tikai savējās. Tāpēc nevienam nav vairs jābaidās, ka tu izmetīsi ārā, kur vaimans un zob trīcēšana kā Jēzus līdzībā. Un tad es domāju, varbūt tikai tad baznīca un draudz ir pa īstam piedzimusi, ka tā ir tik saprotama, tik atvērta un skaidra katram, kā mūsu valoda, kurā runājam. Un tad, kad tā kļūst nesaprotama, neizprotama, neticama, tad jau vairs nevaram tajā, ko no vasaras svētku lielās kopības piedzīvot, tad atkal pipamos vasaras svētki. Atkal pūtīs jauns gars, no turienes, no kurienes negaidām, sasaugs mūsu valodās, kuras vēl nepazīstam. Tāds varbūt ir arī tagadējais laiks. Baznīcās, draudzēs, visā cilvēcē, brīdis pirms vasaras svētkiem. Ka tik maz mums kas ir, ka tik maz ko saprotam, ka tik maz ko varam. Un tad piepeši. Apliecināsim savu ticību ar apustuļu ticības apliecības vārdiem. Es ticu uz Dievu Tēvu, visu valdītāju, debes un zemes radītāju. Un uz Jēzu Kristu, Dieva vienpiedzimušo dēlu, mūsu kungu,
kas ieņemts no svētā gara, piedzimis no jaunavas Marijas, cietis zem Poncija Pilāta, krustā sists, nomiris, aprakts, nokāpis mirušo valstībā, trešajā dienā augšām cēlies no mirušiem, uzkāpis debesīs, sēdies pie Dieva visu valdītāja tēva labās rokas, no kurienes viņš atnāks tiesāt dzīvos un mirušos. Es ticu uz svēto garu, vienu svētu kristīgu baznīcu, svēto sadraudzi, grēku piedošanu, miesas augšām celšanos un mūžīgo dzīvošanu. Lūksim Dievu. Tēvs, svētīts, lai top tavs vārds. Mēs tevi šorīt lūdzam ar patiesību meklējošām sirdīm, pēc gaismas alkstoši un dzīvības zaļumu izslāpuši, zinādami, ka tas viss ir tevī, un ticēdami, ka tu mums katram to ilgojies dot. Tēvs, lai tad patiesi svētīts top tavs vārds mūsu lūkšanās. Dievs, tu esi tik daudz, cik nespējam aptvert, nedz saprast. Bet mēs zinām, ka tavs viss ir mūsu dzīvība un dzīve. Sargi mūs un audzē kā ziedus tava vārda gaismā, lai neizstīdzējam, bet spēkā pieņemdamies, raisāmies un patiešām arī augam visos virzienos un visās mīlestības dimensijās. Lai nāk tava valstība. Visur, kur mūsu dzīves nenāk tai pretīm dažādu cilvēcisku vājību dēļ, lai ienāk tava valstība Dievs katrā mūsu aspektā un elementā, lai esam tās apkamti un iedrošināti, lai esam tavas valstības pilsoņi jau šeit uz zemes, kur izdzīvojam gan Jēzus mīlestības apsolījumus, gan arī paši savu vājību sekas. Lai tavs dievišķums mūsos ir stiprāks par mūsu cilvēcīgumu. Mūsu dienišķo maizi dodi mums katru dienu, Dievs, lai jūtamies sāti un spējam sātināt citus, gan pie miesas, gan tik daudz svarīgāk arī pie dvēseles. Lai par mūsu dienišķo maizi, Tēvs, kļūst vajadzība ikdienas būt tavā klātbūtnē. Lai dienišķā maize ir mūsu ilgas pēc tevis un dedzīga vēlme mīlēt vienam otru un darīt mīlestības darbus šajā pasaulē. Savās mājās, draudzēs, pilsētās un valstīs. Piedodi mums mūsu grēkus, Tēvs. Visus, negribēšanas, nedarīšanas, pāri darīšanas, necenšanās, nolaidības, nenovīdības, skaudības un citus grēkus, kas ikdienas mūs vajā. Lai Jēzus vārdi, jo arī mēs piedodam katram, kas mums ir parādā, kļūst par mūsu moto, ar ko dzīvot, pēc kā tiekties, kas spējam vairāk apzināties savus nekā citu grēkus, tā izraujot un izkaltējot sevi grēka sakni, neļaujot tai augt mūsos un rādot citiem svētīgu dzīvošanu. Un neieved mūsu kārdināšanā, Tēvs, kura vārds lai ir svētīts, neļauj mums iekrist tur, no kurienes grūti izkļūt, bet ieved mūs savā klātbūtnē, sava svētuma bijībā, ieved mūs dziļāk dievišķuma apzināšanā, lai kārdinājumu spējam izstumt no savas rutīnas. Par visu, ko lūdzam, mēs tevi svētījam. Un ko tu lūdz no mums, mēs tev pateicamies. Tēvs, tavā vārdā.
Amen. Tas kungs lai priekš svētī un pasargā. Tas kungs lai apgaismo savu vaidu pār tevi un ir tev žēlīgs. Tas kungs lai paceļ savu svēto vaidu uz tevi un lai dod tev savu mieru. Veselē brīvotā dosies uz dzīvotot kā.